Tas gatavs? Katītā, vai tu esi gatavs tam, kas šodien gatavs? Es domāju, ka mēs neviens neesam gatavi šī epizode. Bet sākam. Mīļie skatītāji, klausītāji, mēs esam atpakaļ ar 4. Epizodi jau. Pirms mēs sākām, bija jāpaskaita bišķiņ, jo laiks tikai atras skrien un neticās, ka jau mēs esam tik strauji pavirdzījušies uz priekšu. Pavasars, un pavasars beidzot saulīt spīd un mākonīcīs. Nu, migli jau pārsvarā, bet tā saulīta kaut kur arī ir aiz tās migli. Nē, nu, pēc laika prognozes tagad šajās dienās kā reize tieši jau beidzot. Beidzot. Nu, to var redzēt Latvietī, ka viņš... Ilgojās. Ilgojās. Nu. Kas tev jauns? Vai tā es biju aizmirsus, ka šāds jautājums par šeit izskan. Nekas nav mainījies. Ko, nekas nav mainījies? Var deklarācijas var iesniegt un savākt šajā laikā? Ko es parasti nesteidzos ar šo aizklaustam valsts ieņēmuma dienas ieteikumu, ka nevajag skriet, tāpatās visiem jau tāpat atdos to naudiņu, ja tev būs izlūkusies tā laimīga loza. Tu ir atciets vispār, ko neskrien. Ir deklarācijas. Nu, ir vairāk iemesli, kāpēc man varētu atņemt to Latvijas pilsonību, bet neiesim tiem šoreiz cauri. Nu, viena, pasaki. Nu, man piemēram negašo augstā zupa. Un man nepatīk sēņot. Nu, tās ir divas no lietām. Es tālāk neiešu. Neesi pārsteigts. Jā, teiksim, jau no nākamās epizodes. Šeit vairs nebūšu. Šeit kaut kas mainītos. Jā. Oh, kas vēl šajā laikā ir noticies? Kas vēl noticies? Tam maratonam tu pieteicies? Nu, vēl nē. Bet es skrienu. Ko tu tur gaidi? Tā kā ar deklarāciju tad nesteidzies, tur tu gaidi kaut ko? Tur es laikam bišķiņu pagaidu, jo, kā jau mēs iepriekšējā reizē runājām, vēl tas gatavošanās process, nu, tas laiks gatavoties ir diezgan liels, un es gribu justies gatavāku un mazāk pārliecināt, ka man nebūs trauma līdz tam laikam, lai man nav pilnībā jānokato šī te dalība. Tas tā bišķiņu... Tad tā ir piesardzība pietāt, jā? Jā. Nu, skaidrs. Nu, jaukiņi. Kas vēl jauns? Starp citu, ārkārtīgi liels prieks, ka nu, ne tikai mēs te skrienam uz priekšu ar dažādiem notikumiem, bet tā pasaule turpina griezties. Un arī cilvēkiem, kas pie mums ir bijuši ciemos, kādā no citiem raidījumiem, arī viņiem viss notiekās. Un nebez izņēmumu šajā reizē mums ir sveiciens, video sveiciens no X-faktora. Iepriekšējās sezonas uzvarētājs Emilijas Bērziņas. Pēdējo reizi mēs tikāmies īsi pēc šova X-faktors noslēguma, kad sviesojos pie jums studijā un dalījos ar pieredzi stāstu gan piedzīvoto X-faktorā, gan kaut ko no dzīves, kā arī dalījos ar pirmo singu Sirds pelnos. Tā nu lūkas vēlos padalīties ar jums. Pavasara noskaņās ir tapis mans otrais singls, kas ir jau pieejams visās traumēšanas platformās ar nosaukumu Noticēt sev. Dziesmas nosaukums ir radies no tā, ko cilvēku visvairāk mani vēlēšu, lai es noticu sev. Un šī dziesma ir kā pateicība visiem tiem, kas man ir atbalstījuši un bijuši līdzās. Es vēlu jums noticēt sev, atrast spēku un iedvesmu šim gadam un sasniegt jūsu mērķus un panākumus. Tiekamies un gaidu, ka mēs tiksimies vēlreiz. Mēs arī gaidām, ka mēs tiksimies vēlreiz. Vajag. Nu, feini. Nu, paldies tev par sveicienu, Emilija. Sveicienu arī tev. Apsveicam tev. Tu esi, man liekas, tiešām lielisks piemērs, kā noticēt sev. Un paldies par to iedvesmu. Tā kā skatītā klausītāji, noklausies mūsu podcastu priekšu. Un tad steidz. Mēs jau tieši, kad Emilija bija ciemos pie mums, mēs tieši runājām, ka no viņas noteikti ir sagaidāms liels lietas. Un kā redzam, tas tā arī notiek. Un viņi iet uz priekšu. Un... Lai viss izdodas. Šis ir tas solīts. No prīmā. Un mēs ejot uz priekšu, dodamies līdz mūsu jaunās rubrikas. Nu jau ierastajai. Otrajam iegājienam. Nu es nezinu, vai tu var teikt, ka tas jau ir ierasts. Bet par galveno, kas ir noticis līdz šim un notiks vēl nu, līdz mūsu nākamajai epizodei 90 sekundēs. Justīn? Nu, iepriekšējā reizē 8 sekundžu pārkare. Vēl veiksmi šajā reizē. Laiks sākās pēc 3, 2, 1.
Turpinām pirmdien vakaros atkost neīsto ģimenes locekli raidījumā Viltvārdis. Pirmie trīs izmeklētāji, Arnis Krauzi, Krevenči un Elita Patvalniec, tika apvest ap stūri. Izgāšanās. Kā veiksies Intram Busulim, raudzīsim. Otrdienās TV ekrānos varam smelties iedvesmu pārvērtību raidījumā mans jaunais es. Ceturtdienās tie, kas vēl nav pagavuši redzēt Go 3, tagad TV ekrānos varēs skatīt patiesos notikumos balstīto seriālu Čornobiļa. Piektdienu vakaras turpinām pavadīt Mārtiņa Spūra, Andas Dejus un Kaspara Breida kompānijā, kas to būtu domājis raidījumā. Un pagaidām tas spēles rezultāts ir 2-1 Kaspar labā. Sestdienās Kristīna Gārklāva kopā ar septiņām citām slavenībām nu jau tuvojas tei taks nosoļošanas finišam. jā, trešā dienā bija tiešām īsts izaicinājums dalībniekiem, kādam arī vajadzēja palīgus somas nešanā. Tāpat sestdienās pie skatītājiem ar otro sestdienu atgriezies humora raidījums nu nopietni, kur arī parādās mūsu jau pieminētais Mārtiņš Špuris kopā ar aktieri Jurīdu Jokanovu. Tiksim līdz tam arī. Svētdienās esam sākuši atmaskot balss maskā tēlus un atklāt personības, kas te tur ir apakšā. Detektīviem arī nu, nemaz tik raiti nevedas ar šo. Un vēl nevar nepieminēt, ka jau šonedēļ, 8. martā, Go 3 skatītāji varēs skatīties godalgoto filmu Paskart no Romas. Svētdienās raidījumu klāstam pievienojas izgašo Latviju ar jaunu sezonu, bet nedēļa, nākamā ceturtdienā, 14. martā, Go 3 būs skatāms jauns iepazīšanās šovs Amors. Super, nu minūte 31, principā, ja tu nebūtu pārteiksies vienā vietā, tad tu būtu iekļāvsies. Nu super, super, super. Labāk, šim gan... šim gan jāpiemetina vēl arī dzen, ka padomju džins, tas, ko mēs visi ļoti, ļoti esam gaidījuši, ar beidzot ir nonākuši līdz skatītāju vērtējumam un šobrīd ir skatām kinoteatri, kas īsti nav šī raidījuma niša, bet jau drīzumā 8. marts, jā, pareizi, 8. marts, 8. aprīlis, atvainojos, tad jau būs skatāms arī Go 3. Nu, bišķiņ jāpacieš, bet, kā saka, labs nāk ar gaidīšanu. Precīzi, precīzi. Nu, foršs, paldies par ziņām. Paldies par ziņām. Es skatos, ka tu esi pie poguļu stāvējis. Trenējos. Un noslīpējusies. Visu nakti. bet nu tad nedaudz detalizētāk par to, kas ir redzēts līdz šim. Un, zini, es atļāvos tieši tā, kā tu tur teici, par to, kas vēl tikai būs. Jā, iemest tādā āķīt vienā no arī? Kategorijām. Nu, lai zinu, ko skatīties, ko gaidīt. Jā. Bet atkal, šī raidījuma devīze varētu būt tāds par visu pēc kārtas. šīs epizodes konkrēti. Nu, šīs epizodes konkrēti, jo mēs visu laiku tā kā jau aizrunājamies. Saprotam, ka jāiet par visu pēc kārtas. Un arī turpināt vēl vienu mūsu iepriekšējā reizē iesākto tradīciju. Nu, paskatāmies, kas tad mums ir nosaucam par nedēļas... Kā mums tur bija iedvesma, nedēļas pigors un nedēļas... Pārsteigums. Jā. Tā, caur visu to, kas mums ir. Nu, sākam ar joku un sākam ar nedēļas pigoru proti. Tu jau paspēji ieskicēt, ka pie skatītājiem atgriežās nu nopietni. Un tieši tā kā mēs te ar kaut kādus mazus šādus tādus jauninājumus ieviešam, tā arī nu nopietni. Tu jau teici, ka paplašina to savu jokpēteru armiju. Būs vēl lielākā Mārtiņa Spura zīmē tā nedēļas nogā. Piekdienu, sestdienu, svētdienu tiešām ar Mārtiņa Spura ekranēs. Un iedomājies, mēs iepriekšējā raidījumā mēs ar viņu runājām. Un ne mēs zinājām, ka mēs par šo varam pajautāt. Viņš arī mums tā pateica. Ā, starp citu, ziniet, es būšu arī tur. Un ne mēs vienīgie pārsteigti. Pārsteigti ir arī paši nu, nopietni līdzinējie komandas pārstāvji. Paskatāmies. Bet, Maiva, kas šīs ir tagad, kas te notiekās? Šitas te? Jā. Šitas te ir Mārtiņš Spuris. Un kāpēc viņš te, tas atkal, viņš tagad arī ir šeit, tu tagad esi šeit, jā? Jā, viņš būs šeit. Ja vienkārši, cik tu esi garš, piemēram? Mēs 6 slaids, vienkārši man nepatīk tā jaunā ķīmija. Man patīk, ka te bija Valters, jo jā. Tad es biju tas garais un slaidais, un tagad ir mums šis milzis, un kas man tagad ir jādara, es negribu būt tas amizant. Ok, piemēram, tā var. Viss var mainīties, kā tu redzi vienā sekundē. Jā, bet kāpēc šis tagad ir arī šeit? šis ir tagad arī šeit. nu, pie pārmaiņām jāpierved. Bet, kā teica, kurš tas bija Rainis, ja, pastāvēs, kas pārvērtīsies. Un kā citi apspēlēšu teicienu, pastāvēs, kas neapsēdīsies. Latvijam spurim, ka tā ziņā labāk ir apsēstas. kas nolēdīsies zemāk. jā, tā kā, nu, vēl veiksmi Rudolfam...
sadzīvot ar šo jauninājumu un, un netikt pie kādiem kompleksiem, nedod Dievs. Jo, jā, nu, iepriekšējā reizē Mārtiņš pie mums arī bija, un nu, es arī vairs neesmu garš un slaids viņam lakā. Neviens viņam lakā, vairs tā nav. Kā man draudzene pēc tam rakstīja, es nedomāju, ka viņš ir tik garš, vai ir, ka tu esi tik īsa, ka visiem ir pārsteigums viņu ieraugot. Mēs tajā bildītē, kas mums bija tas thumbnailīts Instagramā no epizodes, mēs dabūjām viņu photoshopu sveisināt, lai nav arī tik, tik uzkrītoši. Virzoties tālāk. Jā. Kas mums nu, iedvesmo? Vēl divas nominācijas ar to iedvesmo mani iedvesmo. Kā jau es arī pieminēju ziņu rubrikā, ka televīzijas ekrānos ir atgriezies jauns pārvērtības šovs, mans jaunais es. Un šobrīd līdz skatītājiem nonākuši divas sērijas, un otrā epizode man likās ļoti jauka tur pārvērtībām, 24 stundu pārvērtībām cauri gāja Vīkrūma, kas 25 gadus jau DNA Nacionālās bruņotajos spēkos. Un jā, viņi stāstīja, ka aizstāvot mūsu vēlas no dienējot, gādājot par mūsu drošību, nu, tās rūpes par sevi ir palikuši otrā plānā, un tad viņi vēlējās, lai šo tā raidījumu veidotāju, nu, vadītāju Jāni Daļevska, stilistē Anita Altman un arī fiziskās sagatavotības treners Mārtiņš Klucis, tad lai palīdz ielikt tos kaut kāds pamats, lai viņi var tādu jaunu duku un ar jaunu sajūtu par sevi iet tālāk dzīvē. Varam palūkot, kā gāja. Nu, rinčē. Vai tu esi gatava ieraudzīt savu jauno sievišķīgo es? Jā. Nu, tad uz trīs griezīsimies. Ne, trīs un tad griezīsimies. Jā. Viens, divi, trīs, griežamies. Uhuhu! Teikšu tā, ka kaut kādus pēdējos gadus es nebiju sevi redzējusi tik skaistu, un jūs salikāt kopā to iekšējo ar ārējo skaistumu. Jo mēs esam tik skaisti, cik mēs esam iekšā. Tu vari uzvilkt vis skaistāko kleitu, vis skaistāko make-upu, bet ja tev iekšā sirdī nav tā skaistuma, tad nekāds darbs ieguldītais nepalīdzēs. Jā. Nu, tālūk. Ļoti, ļoti patīkams sievēt tiešām tāds sirds siltums un tā enerģija caur visai tā epizodei vijās, uz ko arī norādīja arī Jāna un vispārējie šī pārvērtība komanda, ka nu, tiešām pelnīti, ka viņa tika izvēlēta un tiešām arī patīkami redzēt, ka viņa ir priecīga par tām pārmaiņām, ka viņa jūtās labāk un pēc tam viņa arī rādīja, ka viņa ir ņēmusi tiešām visus ieteikumus vērā un ka viņa ir gatava justies tā arī turpmāk ikdienā. Es tā uz pauzītes paliku. Tāpat kā viņa. Viņai arī tiešām trūka vārdu tajā brīdī, ka viņa ieraudzīja. Tas pārmaiņas jau, tā jau vienmēr ir tās pārmaiņas, nav nemaz tik ekstremālas, bet pietiekot ar to maziņu, ka tu paskies sev citādāk un paliet bez vārdiem. Tie man ļoti mīļi mirkļi īstenībā televīzijā notiekošajā varoties. Piemēram, tas pats superbingo ir dažreiz tā, ka nu, uzvar kaut kāds tūkstošs un cilvēks tā. Protams, ka tas varbūt ka ir šoka stāvoklis vai kā, bet nu, tā vispār nereaģē. Un tad ir citi cilvēki, kuriem tu nolesi acīs, tu nolesi sejā, tu nolesi tajā reakcijā, kad nu, tas ir reāli dzīvi mainoši. Un dažreiz mēs aizmirstam vai jau atmetam ar roku, ka arī mums dzīvē ir kaut kas labs paredzēts un ka ir kaut kā tā pēc inerces uzņemts tas viens ceļš un no gada uz gadu nekas nemainās. Tā kā šis ir ārkārtīgi jauki un skaisti un nu jā, tas tie ceļa vārdi droši vien, ko var paņemt ir, ka īpaši šajā gadījumā, ko tu rādīji Nacionālās bruņotās spēkos dienā, paldies milzīgs cilvēkam par rūpēm, par savu valsti. Reizē atceramies, jā, ka... Par rūpēties arī par šiem cilvēkiem, kas rūpējas par mums visiem. Precīzi. Nu skaisti par to iekšējo un ārējo skaistumu. Tāds, nu viens puses labs,
nu, tiltiņš uz, uz nākamo tēmu. Tas būs ļoti slikts, jo es diametrāli pretēji. Nedēļas pārsteigums, un te nu mēs pieķeramies tam raidījumam, ko skatītāji nav vēl redzējuši. Tas tā kā, izdomāju, tā kā padomju džinsi. Saņēma, visi jau saņēma balvas, un jau visi jau, jau gaida, jo citu filmu, bet viņi vēl nav mums nonākusi līdz skatītājiem. Un tā arī ar šo raidījumu. Raidījums, kas savā ziņā ir paralēlēs velkams ar rudens sezonā redzēto randiņu ar Kubasovu. Mm-hmm. Nu tā, teiksim, ja patika tas, vai ja caur pirkstiem skatījies uz to, bet joprojām skatījies, lai varētu pēc tam Twitterī rakstīt asparātības, tad šis, es domāju, ka principā iekrīt tajā pašā nišā. Un no 14. Februāra, man jau visu mēnešu jau tik daudz visu kājas. 14. marta. 14. marts. Būs ko skatīties gaidot mūsu nākamo podcastu epizodu. Go 3. Go 3, jā, ceturtdienās. Ceturtdienās Amors. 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 Meklējām sircāķīšu starp, es gan nezinu, kāpēc, trīs dāmām un pieciem vīriešiem. Tur būs visādi pavērsienas. Es saprotu, šī nav vienīga dalība. Tu zini vairāk par mani kaut ko. Tu nelasi ēpastus vienkārši. Nelasu. bet tur būs, nu, ir tas tāds komplektiņš, ar ko mēs iepazīsimies tajā pirmajā epizodē, bet pēc tam dalībnieki, es nezinu, kādā kārtībā, bet būs jauni dalībnieki, varbūt kāds ies prom, kāds nāks iekšā. Okay. Nu, mēs noskatījāmies ar sieviņu pirmo epizodu, un nu, viņa man teica, ka Emīla šī ir pirmā un pēdējā reize, ka tu man pierunāji šo te skatīties. Man atkal, es skatījos ar draudzi, un viņa teica, šis ir tas, ko es gribu šobrīd darīt. un te dalās cilvēki, un droši vien, ka arī tā man sieviņa gribēs, nu, negribēs, bet skatīties. Viņa patās, un viņai interesēs, kas tur būs noticis. Tā kā, nu, tādi mēs bet esam. Bet beigsim runāt. Un tas ir šis raidījuma žandrs. Nu, lūk, nedēļas pārsteigums. Tātad šajā raidījumā mēs piedzīvojam atgriešanās vai parādīšanās no to cilvēku puses, ko mēs jau esam iepazinuši Šur, citos šoviņos, vienkārši sabiedrībā gozējoties seriālo, Instagramos, seriālos, jā. Un tā vienam pa vienu, vienam pēc otra iepazīstinot pašiem ar sevi un gan apkārtējos, gan arī skatītājus. Te elektriķis Mārtiņš pastāsta par to, kas viņa prāti ir skaistums sievietē. Ja mēs dzirdējām pirms mirkļa tajā raidījumā, kā to var pasniegt. Un šeit ir elektriķa Mārtiņa versija par vīriešu un sievietes kopā būšanas tātad šo te sazobi. Labi, pastamies. Man ļoti viss vienkārši cieņa sapratnē atbalsts. Nedaudz nav obligāti meitenai jābūt super gudrai, kas citreiz pat varbūt ir kaitinoši. Elektriķis Mārtiņš, viņš, jo vairāk viņš runā, jo vairāk man ļoti patīk tas, ko viņš saka, un es jūtu, ka mums ir patiesībā daudz tādu līdzīgu dzīves vērtību. Bet vismaz tik daudz, cik viņā saprot to, ko vīrietis dara, uz ko iet, tās nu, arī ir kopēji mērķi, kad kad tu sievietai stāsti plānu skaidro un viņi saprot, ok, jā, es tevi nu, saprotu, vienkārši atbalstīt anī, ko es daru. Un vispār jau izdara make-ups filtri. Vispār jau izdara make-ups un filtri. Man ļoti patīk tā piezīme par to, ka nu, nav jābūt gudra, ja tas ir skaitina. Un, nu, es ļoti ceru, ka raidījumu veidotāji tu pēc tam paspēlējās ar šo te izgriezumu samontējumu, lai tas izklausītos vēl interesantāk, jo tas, ka pēc šāda teikuma... Un pēc tam saka, man ļoti patīk. Jā, jā, jo vairāk viņš runā, jo vairāk man patīk, un mums saskan domas, ka nav jābūt gudrai, jo tas kaitina. Nu, tāds, teiksim, tāds atsmodīgs varbūt, varbūt piegājants. Tā, bet... Bet šis jau arī parādīt, ka tās pirmās simpātijas veidojas. Arī ar šādām sarunā. Vai Mārtiņam klāsies vai neklāsies ar otrās pusītes atrašanu šovā? Kā pārējiem klāsies vai neklāsies? Nesanam. Tas visiem jāraug. Oj, draugs, no 14. Marta. Marta. Gotrīs. Precīzi. Amors. Precīzi. Ceturtdienās. Jā. Skaties. Jā. Bet mēs ejam... Un pat, ja tu skaties, ja neskaties, tad tāpat es skaties. Precīzi. Labi, Emils, ejam tālāk. Ejam tālāk, bet uz kuriem mēs ejam? Uz sadaļu ar viesi, jo mums šoreiz ir īpašā epizode, kurā tu tiks izrunāties vairāk kā jebkad. Jo tāpat es jau nepietiek.
nekad nav gana šajā ziņā. O, nē, es vienkārši samulstu tajā brīdī, kad teicu, nu, ejam tālāk, jo, cik es zinu, šajā raidījuma daļā es nekur neju, tu esi tā, kas nāk šurp. Es vienkārši nespēju sagaidīt, ka es varēšu bīdīt. Jā, tā kā bīdē šurp un atbrīvo vietu mūsu šīs dienas viesim. Daži saka, ka nekad dzīvē šo cilvēku nav redzējuši klusējot. Daži saka, ka viņas basketbola gaitas jaunībā bija tik vārgas, ka labāk viņš tās nebūtu pieminējis nekad. Daži saka, ka... Nu, ko daži saka vēl par viņu? Tu māk runāt tad, kad nevajag runāt. Ka viņš ir iedvesmojošs maratonists. Tas ir neviens cits, kā podcastu pats skrēju viņš... Viens no veidotājiem, jau tā viņu var nosaukt? Jā, jā. Tā. Un tu veido vairāk, bet viņš jau var kaut ko tur. Kaut ko. Jā. Nu, viltvārdī gan viņš. Tur gan viņš ir raidījumā viltvārds, tur viņš ir vadītājs. Dāmas un kungi, sagaidām, Emīls Gatis Liepiņš. Rūko skatītāji, esat sveicināti vēlreiz šajā pavisam interesantajā formātā. Es pieļauju, ka jūs varat piekrist, ka... Pavisam iespējams unikālākā intervija Latvijā. Savādākā. Varbūt, ka pat pasaulē. Mēs esam redzējuši, kā izdarās ar Leonu un ar Feliksu. Ugunsgrēkā. bet šis ir jau nākamais līmenis. Labadiena. Nu, sveiks studijā, Emīl Gati. Pirms sākam sarunu vispār svarīgi precizēt. Te tu esi Emīls, te tu esi Emīls Gatis. Kāpēc tu vispār izmanto abas vārdas un kā tevi īsti uzrunāt šodien? Labs jautājums. Es nezinu, es kaut kā tā esmu vienkārši sācis. Nu jā, ja ir tas pilnais vārds, tad ir pilnais vārds. Tā ir tā pilnā būtība. Un kaut kādā ziņā var pat izspēlējot to piguru, ko mēs šodien šeit izspēlējam. Nu, norādīts to, ka... Cilvēkiem ir diviem vārdiem, es to starp cik esmu dzirdējis, ka ir šīs divas personības puses, un manā gadījumā tas Emīls un Gats arī. Emīls, man liekas, ir nedaudz tāds varbūt maigāks un romantiskāks. Gats ir tas, kuram ir tas raksturiņš, un nu, es neesmu es bez abām šim te pusēm. Atšodien. Tā kaut kā Emīls, Gats, Liepiņš, jā. Bet Nu, man ir līdzīga situācija. Jā. Mēs varbūt, ka varam... Es esmu Emīls un... Vienāc, lai es nesajauc, ja? Es esmu Emīls un Gatis vai otrādāk. Mēs varam... Viesim ļaus izvēlēties. Nu, protams, jā. Kā tu gribi būt? Mēs varam tā, mēs varam, ka es esmu Emīls Gatis, tu esi Emīls Gatis. Lai Justīnai ir interesantāk. Un lai Justīnai pavisam interesanti sēdēt starp diviem Emīliem Gatiem, lai iet trešais, trīs lietas labas lietas. Mēs reko esam sagatavojuši vēl bildīt, ko uzlikt. Paskaisto? Pasties. Tā kā es šobrīd... Diviem cilvēkiem var ievēlēties vēlēšanos, tad iedomājies. Kurš ir viltvārdis? Kā tu jūties? Kā es jūties, tad šis ir ļoti latviski runājot, ļoti interesants setups. nu, ir dažādi sagatis, es vēl nezinu, kā es jūtos. Tad, kad šī saruna beigsies, tad es labāk zināšu. Bet, nē, nu, es domāju, unikāla pieredze. Paldies, ka jūs abi esat ar mani. Un, ja par sajūtām, kādas sajūtas tev ir sēdēt tajā pusē, līdz šim to parasti šis vaiks tiek rādīts vairāk skatītājiem, tagad sanāk otrādāk. Jā, laikam jau ko skaitās, ka cilvēkam tas sejas, kā ir, asimetriski ir, līdz ar to, protams, ka tu pierodi vairāk. Katram ir sava labā un sliktā puse. Jā, nu tad iespējams, ka jūs līdz šim tad esat redzējuši to Emīlu pusi un tagad Gatu pusi. Nē, nu ir forši. Apspēlējot tos divus vārdus. Tā, te man liekas, ka vairāk vietas šajā pusē sēdēt, ka es tajā pusē nevaru tā izstiept, kā es uz priekšu, kā tas ir šeit. Nejūt nekādu sarpību, protams, ka viss tas, ko mēs šodien izpildamies, tas ir vairāk interesantāk un amizantāk un nu, raidījumu nosaukumam atbilstošāk. Jā. Emīls, nē, Gatis. Gatis, Emīls, Emīls, Gatis. Gatis bija. Tagad pašai jāatcerās, jāsprot, kurā lomā tu esi, kurš
Gati. Jālūdzu, jālūdzu. Rekšu TV3 skatītājiem, nu, tu tomēr esi maz pazīstamāks. Mūsu podcast, nezinu, 16-18, cik mums ir to klausītā. Viņiem tu esi zināmāka persona. Viņi, iespējams, kādam jau krīt uz nerviem ar savu lielo runāšanu. Tā var gadīties. Šī ir vispār unikāla epizode, tikai principā tu Mēs visu laiku domājām, kā mēs varētu izdarīt tā, lai es runāju vairāk. Justīna vēl mazāk. To proporcionāli mazāk, jā. Bet jā, nu, domāju par tiem televizijas skatītājiem, kuri tevi tik ļoti varbūt nepazīst un nav tevi redzējuši. Nu, pastāst, kas tu esi un no kurienes tu esi uzradies? Emils Gads Liepiņš, dzimis Rīgā, audzis sākumā Mežciemā, pēc tam Jaunciemā. Skolojies Juglā, pēc tam dārstiem. Dārstiem es radiņu. Dārstiem es dzirstiem, man jūku visu laiku, tās abas vietas. Nu, jā, un starp pirmo un otro kursu, toreiz, kad studēju marketingu un reklāmu, bija obligāti jāiet praksa. Un prakses ietvaros nokļuvu nekur citur kā TV3. Un toreiz strādāju marketinga nodaļā, un toreiz tas galvenais prakses, un tātad šī tā viena mēneša perioda uzdevums bija, ja es nemaldos, ugunsgrēka sezona gāja, nu nevis sezona, bet visu tā epopeju gāja uz galu, un mans uzdevums bija prakses ietvaros iziet cauri visām sezonām, visiem fotoattēliem, un uztaisīt kat... Ugunsgrēkam. Un uztaisīt tā kā attēlu izlasi. No visām šīm tā sērijām, priekš katru no aktieriem, jo viņam tas tik uzdāvināts. Tā kā šobrīd pavisam iespējams pie ugunsgrēka aktieriem mājās ir fotoalbumiņš, kur es ielicu savu sirsniņu un dvēselīti. Toreiz bija baigi foršā praksa, pēc prakses savukārt saņēma piedāvājumu paturpināt darbošanos jau uz soctīkliem. Un soctīkliem konkrētam projektam toreiz X-faktori pat pirmā sezona startēja. Un tas bija tas laiks, kad soctīkli vēl nebija tāda nu, super, duper populārā lieta, pašsaprotamā lieta, ka to arī visu uzņēmumu darīt vai kā, un tad pacik šis tā lielais projekts, tad arī man piedāvāja, nu laikam es kaut ko labu biju izdarījis, tas prakses laikā labi tās bildes bija atlasīts. Bija labs atsaucums no tiem aktieriem. Varbūt gribu kaut ko pašaptēt te. Paldies par piedāvājumu, superīgs laiks, toreiz aizvadīts X-faktori ietvaros. Un pēc X-faktora nāca nākamais piedāvājums, varbūt, ka gribu jau palikt uz pilnu laiku, taču atgādinu, ka viss šis te sākās ar pirmo un otro kursu, studijas paralēli turpinājās, un nu, toreiz kā galveno prioritāti turēju tieši jā, izglītību un pabeigšanu pilnā laikā klātienē, pabeigšanu bez kaut kādiem akadēmiskajiem gadiem, un iespēja arī aizbraukt ar Erasmusā. Tā kā bija lielisks piedāvājums, bet ne īstajā laikā. Vairāki gadi jau paspēju pamērcēt pēdas vienā ezerā, otrā ezerā, un te pēkšņi 21. Gads un zvans no tā laika, no šitā pirmā TV3 laika, kolēģis Elīns Jākapsons, Elīn, sveicien tev, paldies liels par šo te zvanu. Emīl, varbūt, ka gribi nākt atpakaļ uz TV3, mums te tāda jauns formējums, jauna vietiņa veidojās, un Elīn jau tajā laikā teica, nu, sāksim ar soctīkliem, skatīsimies, kur tas ceļš aizved. Kādu laiku pasēdēju soctīklu lauciņā, joprojām sēžu pie ziņu dienas soctīkliem, bet te man pēkšņi aizvadītajā vasarā, tad kolēģi Justīna Jurcik, un tā saka. Kurē, mums vajadzētu arī podcastu, kur tu te nāc. Un viņi redz saka, viņi saka, nu klau, tā esam podcastu. Un tā, šeku reku, atbrīvojām sākumā katru pirmdienu, lai ierakstītu epizodes priekš trešdienām, pēc tam jau katru otro pirmdienu, tāpēc, ka tas darba... Tas ir patiesībā liels darbiņš. Bija palies, jā, noskatās viss tas, par ko mēs runājam. un tā, tad laikam, kad cār to podcastu, kaut kā tā balss saiskanē arī līdz citiem kolēģiem, un tad nāca zvans. Ir proves, ir ideja, varbūt, ka vēlies. Bet jā, nu, nekādā veidā bez šiem cilvēkiem, kas tajā ceļā ir pamatuši šīs iespējas un riņķis manā virzienā, uz kuriem uzķerties. Tas ceļš atpakaļ uz TV3 tev ir vedis gandrīz trīsreiz vai četreiz, tad līdzīgi ir kā tas teiciens, viss ceļ ved uz Romu, tavā gadījumā viss ceļ ved uz TV3. kaut kādā ziņā, jā.
Tālūk, tālūk. Jā, nu jau ļoti ceru, ka skatītājiem patiks un patīk jau viltvārdus un varēsim redzēties aizvien biežāk pirmdienu vakaros tieši šķetinot ģimeņu noslēpumus. Un kādas sajūtas ieslēdzot to televizoru un redzot sevi tur? Nu foršas, nu ko es varu, ko tur lieku ļoti, ir jau forši un neman vērtēt, kā man sanāk. Man jau liekas, ir tas, kas man ir svarīgākais, un tas ir arī cauri visam šim te filmēšanas procesam, ir tas sirds siltums un tas gaišums, kas ir šajās te ģimenes, un kas ir tā enerģija, kas ir tās dienas laikā, kas apliecina, jā, ka tie nepazīstamie var kļūt ļoti pazīstami, un tas attiecas gan uz viltvārdu, gan arī uz detektīvu, gan arī uz mani pašu un filmēšanas komandu, kas ierodās pēkšņi šajā te ģimeņu saimniecībā un tiek uzņemt. Ka tas, jā, kā to gaišumu novadīt līdz skatītājiem, un ja tas izdodas, tad tas ir priekš manis galvenais, jā. Nu, man bija savādi, kādā no rītēm man bija ieslēgts televizors uz 9 sekundēm, un tur ir reklāmas pauzes, pa vidām es pēkšņi dzirdu, tu man runā viesas tā kā, kurienes, tā kā, mēs nedzīvojam kopā. ne tikai tas, Džeks, arī katru dienu visu laiku WhatsAppā rakstu, bet arī šķiet. Pēkšņi kaut kur uzrādās, televizorā. Arī man bija savāda, bet arī man prieks, ka mēs arī tevi tur beidzot. Oh, paldies. Bet virzoties tālāk jautājumiems, Emīlam kaut kas ir uzdodams? Nu. Sajuši neesmu dzirdējis, man tik klusi. Nekad nav bijis tik klusi. Baigai, kā ir šīs stāstas teikt. Par pašu raidījumu iepazīstinājis ar sevi esi. Par pašu raidījumu, tas ir Latvijā, kas līdz šim neredzēts, bet vai tas ir tiešām tā, ka no nulles radīts, vai tas tomēr ir kaut kur aizgūts, un ja tā, tad varbūt, ka priekš tiem, kas vēl nav uzspējuši redzēt nevienu epizodu, var pastāstīt nedaudz vairāk par to konceptu, kas kā īsti notiek, kur tā rozīnīte, un kāpēc viņš būtu jāskatās. Jā, raidījums nav. Tai izzīsts no pirksta un pašu radīts. Es pat esmu Kaut kas man ir teicis, Emil, tas tavs raidījums, tas tevis izdomātais, tas tā nav. Tā, tu neizdomāji? Nē. Tas ir iegādāts formāts no ārzemēm, tā kā mēdz būt ar lielu daļu raidījumu. Un arī šajā gadījumā tas, ko mēs dabūjām redzēt, tā bija epizode laikam no šī te paša raidījuma, kas uzņemts Spānijā. Līdz ar to mēs varējām iepazīties, saprast, kāda ir tā kārtība, gan filmēšanas ziņā. Kas strādā, gan, kas nestrādā. Jā, tieši tā. Tā šķiet, cik es zinu, jā, ka tas ir tāds jaunums nosacīt. Nu, nevis nosacīt, bet tātad priekš tiem, kas nezin. Priekš tiem, kas nezin, es ceru, ka Emīl, ka tu zini. Justīna, ar man vai tev, vai mums abiem ir rakstījusi jau savus minējums. Jā, priekš tiem, kas nezin, viltvārdis katru nedēļu. Šitā raidījuma ietvaros mēs dodamies pie kādas ģimenes. Ģimenē 5 vai 6 cilvēki, kā kurā raidījumā. Un pie viņiem ierodas arī slavenība. Kad mūziķis vai vienkārši ekrānos zināms cilvēks, sportisti, kas tur mums vēl ir nākuši, jokpēteri un tā tālāk, un pavadot veselu dienu kopā ar šo te ģimeni, darot tās lietas, ko viņi dara, gatavojot ēst, ejot rotaļās, ejot pārgājienos, dziedot un tā tālāk, vienkārši komunicējot šitā slavenību. Uzsūca sevi tās lietas, ko redz, neredz, saklausa. Un viens izskaņā slavenībā ir jāpasaka, kurš viņa parāt ir viltvārdis, jo tas āķi ir tajā, ka starp šiem 5 vai 6 cilvēkiem īstenībā viens ir tāds, kurš par ģimenes locekli tikai uzdodas. Viņš ir viltvārdis. Un tad ir interesanti gan
slavenībai raidījuma laikā un esot dienas laikā tur uz vietas, gan arī, protams, skatītājiem, es ceru, ka mājās sežot, sadarot ar saviem tuviniekiem, un tā kā es teicu, ka man rakstīja ziņas. Es esmu viena no tām rakstītājām. Tu esi viena no rakstītājām. Man liekas tas, nē, tomēr tas. Tā kā es ļoti ceru, ka tas ir tas, kas piepilda cilvēku. Viesistabas vai kur nu viņiem televīzors ir izvietots pirmdienu vakaros. Es piebildīšu, man būtu grieks nepieminēt manu mammu, kur, kā jūs zini, ir mūsu lielākā fane. Skatās mūsu visus epizodus un arī ir redzējusi visus viltvārišus, kas līdz šim ir iznākuši. Un te viņi man arī raksta pirmdienu vakaros, nu, kā tev uzminēju? Ai, man tāpat kā tai slavenībai arī nesaka. Tas jau. Sveiciens vispār Justīnas mammai. Jā, sveiciens Justīnas mammai. Justīnas mamma tiešām ļoti jauki vienmēr uzraksta. Vienmēr ielai, ko mums patskrēja viņš Instagram kontā, visus ieraksts, tā kā priekš tiem, kas vēl nesaku pašam klēmiņam, jo? Šis ir īstais brīdis. Un par tām ģimenēm, nu jo ņemot vairāk, ka tas raidījums tomēr ir lielā mērā balstīts uz šīm tad ļoti interesantajām un daudzpusīgajām ģimenēm, kur jūs tās atrodat? Kā jūs saprotat, pie kā viesoties, cik viņi būs ar 5 cilvēku vai 6 cilvēku, un arī tas pats viltvārds, no kurienes viltvārds parādās, nokrīt, tas ir no malas cilvēks, vai tas ir viņam radinieks, vai kā tas strādā. Šīs te ģimenes vismaz pirmajā sezonā, un mums visu komandu tur rīkš, un cer, ka būs arī otrā sezona, trešā sezona, ceturtā sezona, desmitā sezona. Vismaz pirmajā sezonā, kā raidījumu veidotājiem, šim te filmēšanas komandām cauri laikiem, strādāju pie dažādiem projektiem, un viņiem jau izveidojas tā savu telefonu grāmatu, kur zina, kam zvanīt, kur ir tie atsaucīgie, kur ir tie, kam ir mājās arī vieta, jo, cik es saprotu, Tas ir viens no tādiem nosacījumiem, ka šeit ģimenei jābūt privāta mājai, nu, lai ir kur izplasties. Jā, viens ap dzīvoklī. jā. Tā kā tur caur zināmajiem, caur attāliem paziņām vai ko iesaka šeit te filmēšanas komandai tiek atrastas ģimenes. Nu, savukārt viltvārdis nē, nav radinieks. Viņam nevar būt šī asins saikne ar ģimenes pārstāvjiem, bet, nu, kā mēs redzējām arī tajās epizodēs, kas ir līdz šim iznākušas, nu, kaut kādā veidā viņš ar ģimeni tomēr izsaistīts, vai tas ir kāds darba kolēģis, vai kaut kur kāds, kas treneris vai ne te bija, un vai vienkārši draugs, tā kā, nu, tā, tas ir pirmā sezona, bet otrā sezonā, trešā, ja mēs līdz tam nonāksim, tad gribētos cerēt, ka varēs. Es pieļauju. Tev ir idejas? Nē, es pieļauju, ka cilvēki sēžot mājās domā, hei, nu, būtu forši, ka mēs tā kā savāktos mūsu saime, un ka varētu pie mums arī uztaisīt kaut kādu tādu avantūru, ka mēs gribētu apvest. Ka aicinātu pieteikties arī ģimenes. Jā. Nu, iedomājies, ka tev būtu iespēja ar savu ģimeni kopā mēģināt apčakarēt, nezinu, Krista Porziņu, piemēram. Tas jau būtu baigi tā nopietni. Atceries, ka viņš redz visus plaukt augšus. Kur es dzīvēju, viņam nebūtu vietas tik daudz. Jāpieliecas. Nu tā kā, jā, kā tas būs nākotnē, to redzēs, bet šobrīd ir šādiem. Par šo saturu minēja, ka pie šīs ģimenes viesojamies ar iepazīstam pavadu dienu kopā un mēģinam saprast, kurš tad mēģina apčakarēt, latviski runājot. Bet tu arī nāc palīgā tai slavenībai, tu nāc palīgā ar saviem pavadieniem, kur tev ir katrā jakā, kā es saprotu, paslēpti. Bet nu, ir arī skatītāji, kas ir nu, norādījušas to, ka varbūt tās vieglāk būtu uzminēt, kurš ir tad tas viltvārdis, nu, uzreiz inspicējot kārtīgi to māju, nezinu, tur varot vaļā visas atvilknes, visas skapjus, visu. Nu, kā tu teiktu, tiešām tas palīdzētu, vai nu, kāda būtu varbūt tā tava taktika? Nē, nu, tas, kas arī jāpasītro. Protams, spēle, kā jebkurai spēlei, arī Riču račā un cirku arī šeit. Kā spēlē ir kaut kādi savi noteikumi un protams, ka ir tās telpas, nu, ģimene nevar tā kā pilnībā izdzēst savu pagātni un sāk no baltas lapas tās filmēšanas laikā, tā kā ir kaut kādas telpas, kas ir, šīs ir tas spēles lauks, un ir kaut kādas telpas, kur ir, nē, te ir durvis ciet, un tās durvis arī paliek ciet, tā kā, nu, nav gluži tā, ka var pilnībā skriet, kur un kā gribās.
Filmēšanas komanda, tieši tā kā mēs redzam arī TV ekrānos, tik tiešām ierodās iepriekšējā dienā un palīdz šim te viltvārdim iefiltrēties un tad izdomā, kuri tad ir tie plaukti, uz kuriem drīkst skatīties, uz kuriem nedrīkst skatīties. Tas vai ģimene izdodas pilnībā noslēpt pēdas, tas gan ir viņu ziņā. Tātad viņi izdomā, ka hei, šito sekciju var apskatīt, bet varbūt, ka viņi tajā brīdī nemaz neiedomājās, ka bet noteikti, ka šis varētu norādīt uz to vai ne, vai kaut kā tā. Tā kā, tam nu, slavenībām, kas viesojas, viņam negribas tur rakāties kaut kur vairāk, nesit papir, nav jāsit pa pirkstiem šitanai. Līdz šim tajās filmēšanās, kas mums ir bijušas. Nu, krīvens tāds hiperaktīvs likās. Jā. Jā, bet tā diena ir tik piesātināta īstenībā, ka nav pat laika, jo tiešām mēs it kā pavadām no agra rīta līdz vēlam vakaram kopā ar šo ģimeni, bet nu nav tā, ka tā galīgi brīvi. Tas, kas ir moments, skaidrs, ka filmēšanas komanda pārslēdzās no vienas tur, telpas uz citu vai iziet ārā, lai uzliktu tur attiecīgu apgaismojumu vai vēl kaut ko sagatavot. Ir ļoti uzmanīgiem jābūt, un tas ir tas, ko mēs ģimenēm piekodinām tajā brīdī, tad, kad kameras ir izslēgtas. Atceramies, ka viss notiek. Lai tajā brīdī neiegāstos. Spēle jo mums te ir bijuši jau pāris gadījumu filmējot, kad tas viltvārdis, nu iepašu drīzāk ģimene, aizmirst, nu teiksim, nu māsiņ, vai dēliņ, vai mammīt, vai kaut ko, un pasaka vārdu. Un tad cenšās kaut kā no tās situācijas izlīst. Tā kā ļoti jā, uzmanīgi jābūt. Spēle visu laiku ir neatkarīgi no tā, kameras ir vai nav ieslēgts. Pat, ja kamera ir izslēgta, tam detektīvam jau uz sveļā. Pie šī varbūt tās pieredzes varbūt var arī pastāstīt par kaut kādiem kurioziem vai kaut kādām aizskatu lietām, ko skatītājs neredz, jo vairāk kārt jau te ir pieminēts tas, ka tā tomēr ir visa diena kopā. Tu gribi, negribi, redzi kaut ko, piedzīvo kaut ko, bet nu, tajā televizora ekrānā, nu, diemžēl vai par laimi, mēs varam tikai tās 45 minūtes redzēt. Mm-hmm. Daudz, kas jau paliek arī fonā. Es īstenībā abrīnoju gan filmēšanas komandu, gan vēl vairāk to cilvēku, kas pēc tam sēž... Es nezinu, kur viņš sēž tumšā telpā ar austiņām un 15 ekroniem savu priekšā, jo tā diena tiešām ir pilna diena, kā jūs teicu pirms tam, un tur notiek daudz, un pavadieni ir gan tie, ko mēs dodam, gan tie, ko ģimene pati pamanās netīšām piespēlēt, vai ko šis detektīvs uzož, vai pats pajautā, piemēram. Tā kā jā, daudz, kas paliek aizskadrā, tīri, kaut vai jā, šīs kapacitātes, kā tu teici par to montāžu ziņā. Nu, pirms tam jau minēju par to, ka šīs tad ģimenes ir ārkārtīgi gaišas, ārkārtīgi foršas, vienu otru pārtrumpu, jo nav tādas pieredzes, kas ir atkārtojamas. Ir bijuši pigori gan ar tiem pašiem dzīvnieciņiem, gan mēs filmējām vienu no epizodēm, kas vēl tikai iznāks. Tur pēc ar tādas impulsīvu ģimenes piedāvājuma es pirmo reizi dzīvē gāju augstajā peldē. Bet tu arī padomāji tajā brīdī, kad tev piedāvāji, vai tu momentāli, jā, labi, kur jāiet? es padomāju, es iedomājies, ka tas, tas... Iztīsies labi kadrā. Tas būs labs, jā, mēs šitā dabūsim skatītājs. Bet nu, man jau pašam arī tas... Interesanti. Es esmu tāds cilvēks, kam ļoti patīk šīs nebijušās pieredzes. Reizē bija smieklīgi tas, ka es apņemos, jā, nevajag daram. Bet pagāja kaut kāda pusstunda, līdz mēs tik tiešām nonācām. Jo viņi piedāvāja, ka tāda lieta kaut kādā brīdī pa dienu būs, bet līdz tam brīdim, ka mēs līdz tam nonācām, jau bija pārdomāt. Tu sāc sevi programmēt to, nu, kam tev jābūt gatavam. Un tu saproti, bāc, uz ko es tikko parakstījos. Šito man tiešām vajadzēja. Un es burtiski teicu, nu, ja es pirms tam tās dienas ietvaros biju tāds atvērts, pozitīvs un drunātīgs, tad man bišķiņ uzlikās tādu bremzītu, tas viss bija līdz pat ieiešanai ūdenī. Un, labi, neaizstāstīju pa daudz. Es nezinu vienkārši, kas no tā būs kadrā. Skatīsimies. Tas, kas vēl ir pigošs, ko es varu atklāt, ko tu nezināji, piemēram,
ir par pavadieniem, par pavadienu nolasīšanu, kur atkal no tās pašas savas vienmēr pilnās... kā es teicu, katrā jakā ir kabatiņa ar aploksni. Rekur, pavadienu aploksnīt. Tas, ko skatītāji nezina. Tagad zinās. Un ko nezina arī īstenībā ģimene un detektīvs. Man tiek pateikts, kāds pavadiens man ir jāprezentē. Nu, teiksim, tā kā bija ar Jāni Krīvēnu, kur tagad piesaka to, ka būs jāapsaglo zirgs. Taču aploksnē nav nekas rakstīts. Izņemot pašu pirmo sēriju, pašu pirmo epizodu un pašu pirmo pavadienu, toreiz bija uzrakstīts, bet pēc tam visu mēs atstājām improvizācijas ziņā. Tā kā tas, kā tiek pieteikts šie te pavadieni, tas ir tāds karaliskais improvizācijas teātris. Nu, es teiktu, ka uzteicam, kā man patiesībā mēs arī ar vienu no draudzenēm runājām par... Viņa bija redzējusi pirmā epizode, un viņa dar stāstīja, kā viņai patika un tā. Un viņa to personīgi nepatika, bet viņa teica, man radās iespējas, ka Emīls māk runāt tad, kad nav jārunā. Principā, tie ir tukša lapa. Ā, jā. Nē, vēl tu uz tā saku, bildītas tev aizmugurē ir rakstīts, kur vadītājs līdzpārdzīvo un mīl daudz runā. Tā kā, ļoti Fantastiski, man patika šī te nianses, ka tur patiesībā ir tukšums, un tad zinot to, ir interesanti gaidīt, ko tu būsi izdomājis, kā tu būsi izdomājis to pavadienu ieterpt. Dziļdomīgais tad vēstījums, es nezinu, es tev varu uzdāvināt justīm varbūt, ka šo te aizdāvināt. Tev neprecīzi atpakaļ? Mums ir vēl. Gandrīz katru reizi man viņš paliek jakā, tad es aizmirstu, un tad kaut kad es ieraudzīju, ka mani jakā, un tieši nākamajā dienā bija filmēšana, un es tā domāju, nu jāsaglabā noteikti, nu tā, lai es rītā var izmantot. Un tajā vakarā bija baigi spēcīgais vējš, un man burtiski izrāva jakas laukā un ielidoja viņam peļķē. Kaut kur man... pasaulē ir pavadienas. Kaut kur citur, jā, ir tāda saburzīta. Nē, ja tu man dāvinās, tad tur vajadzēs tavu autogrāfu noteikti. Tas, zin kā, tagad tu būsi slavens. Tas tāds ar simbolisko nozīmi to, ka arī tukšā vietā atrodam sakāmies. Lai arī, ko tas nozīmē. Ļoti labi. Es vēlos, kaut es varētu būt tavā vietā. Kaut tu varētu izstāstīt. Piedalīties tajā visā. Nē, izklāsās tiešām fantastiski un forši. Tā. Nu, dvēseliski vai gaiši. Tieši tā kā man patīk. Tā kā, ja es varētu būt tavā vietā. Tad... Jūs esat uz vienu viļņu. Bet ja mēs skatāmies vairāk, atvēlkam to pavadienu meklēšanas lupu tālāk, nu, novērams, ka diezgan TV3 šajā pavasara sezonā ir šie te detektīvi un izmeklēšanas un noslēpumu šķetināšanas šoviņi. Tā ir Sviltvārdis, ir Balss maskā, ir Tumsas detektīvi. Ir varbūt kaut kāds minējums, kāpēc tā, kā tev šķiet, kāpēc tam skatītājiem tik ļoti tā mistika un tas nezināmais un tas neīstā meklējumi ir tie, kas tā pavalka? Labs jautājums. Zin kā, man liekas, ka ja mēs skatāmies tā plašāk, filozofiskāk, tad kurš no raidījumiem nav ar mistiku? Zin kā, no sērijas, kaut vai pavāra raidījums, kaut vai romantiskais šoviņš. Nu, mēs jau kā cilvēki tīri savās būtībās skatāmies šos raidījumus, šo saturu, vienkārši katrs savām interesēm, bet tieši tāpēc, ka tur ir šis te nezināmais moments. Vai viņi saies kopā, vai viņi nesaies kopā? Intriga, ko tad viņi uztaisīs? Vai viesiem garšos, vai viesiem negaršos? Nu, un tad tas pats ir ar šīm te lietām. Es pat no tā tevis nosauktā trīnieka Nubals maskā un Viltvārds pat savā ziņā varētu būt līdzīgāk. Nu, Tumsas detektīvi, tas varētu būt tāds tas unikālākais, jo tas ir tik tiešām uz tās robežas. Ar, tur tā mistika ar burtis. Jā, mistisko pasauli un vai tas ir īsts, vai tas nav īsts, katram pašam tas jau ir vērtēšanai, spriešanai. Bet Balss maskā un Viltvārds, jā, nu šie ir tie raidījumi, kas ir salīdzējuši viegli saturs. Tu vari atsēsties mājās kopā ar saviem mīļajiem, kādreiz skatīties ļoti, ļoti, ļoti cieši, kādreiz nedaudz atslāpt, un ja jāaiziet uzvārīt tei, tad to var uzspēt atļauties. Reklāmas pauzēs ar... Bet jā, tā ir tā iespēja izdarīt kaut kādas minējumas pašam, pārbaudīt
ja es sēdētu tā detektīvu vietā, vai man tas padotos, vai man tas nepadotos. Nu, nu noteikti arī, kas ir šāda viltvāža raidījuma gadījumā, tas panākuma moments, es gribētu cerēt. Tad jau mēs redzēsim tos reitingus par panākumiem, kā mēs varam runāt. Bet tas, jā, cilvēkiem patīk arī ieskatīties citu, kā citu cilvēku vada savas dzīves. Jā. Un, tas ir viss savienojies šajā tēmā vienā. Tā kā tur ir gan gatavošana, gan mistiskais, gan citu cilvēku dzīves, gan slavenību padarīšanas. Un tas, viss, kā... ko var vēlēties. Skaties no, skaties laidīgs. Un tev pašam? Pašam arī? Nu, pašam arī, protams, ka patīk. Nu, kā es teicu, nu, lielākā daļa satura jau atdurās pret to nezināmo. Nu, man ļoti patīk arī raidījumi, kas ir saistīti ar cilvēces vēstures skaidrošanu. Tur jau var, nu, gala beigās. Tu skaties to, ko tu nezini, lai uzzinātu vairāk, lai noskaidrotu. Man vienāca šajā sakarā papildi jautājums prātā, proti, jā, nu, ka tev arī. Tu saki, ka tev arī. Jā, es arī. Bet vai tev, nu, šis nu, viltvārds, protams, tev šobrīd ir sirsniņai to saprotam iemeslu dēļ, bet vai tu ar viņu arī ir tikpat liela interese skatītos, ja tu nebūtu vadītais? Vai man būtu interese? Nu, vai tev būtu arī tāda... Skaidra pirmdienas tradīcija vakarā, 21.45 mēs slēdzam iekšā televizoru un ir viltvārds. Par tiem 21.45 es nezinu. Tur tu atkārtoji man nostīkās. Jā. Nu, man jau draugi, ja mēs draugi, un tu pati man teici, ka tev pavēli, ka tu drīzāk pati nākamajā dienā. bet jā, šis te jaunais formāts, lai kurš arī viņu vadītu, Man šķiet ir tāds, kas ir, jā, varbūt, ka tas ir tā atslēga tajā, ka viņš nav bijis līdz šim. Ja, teiksim, Balss maskā ir jau 4. Sezona. Tur jau ir tāda fanu bāze izveidot. Kas ir tie uzticīgie fani, kas zvaidienas nolēmuši pavadīt tā, tie sēž skatās. Savukārt viltvāršu gadījumā, jā, nu tas ir šobrīd viens no tiem raidījumiem, ko es skatoties pats krējumi, viņš redzēja, jūs iepriekšējās sezonas beigās arī uztaisiet savējo topu. Es domāju, ka ja man būtu iespēja uztaisīt savu topu, tad es uztaisītu šajā topā ielikt no šīs sezonas arī šokā. Nu, tad jau redzēsim, kā Emīls, ja mums būs pēdējā epizodē, kā Emīls jau būs savējos. Jā. Bet tas jau ir neskriesim tam laikšanā. Jā, pietur zirgus. Tā, viss sola pa soli mums atēļ jātājumi. Šī epizoda ir jāpabeidz. Daudz vēl tev tur ir? Jums tur. Daži jātājumi. Jums. daži pēdējie jātājumi. Sākot ar vienu no tiem. nu, viss šis tev viltvārds ir par tādu mānīšanos, par viltībām, par, nu, arī kaut kādā veidā varētu teikt, jā, par melošanu. Kā tev ar šīm te, nu, šajā ziņā ir tu arī melds sameloties vai vilktais deguna kādu? Nē. Nekādā gadījumā. Zinē, ka es varu atbildēt arī ar vienu vārdu dažreiz. Nē. Jā, nu tā ir tāda mana sarkanā līnija, jo kaut kā dzīvē, kur vai tas ir ar mājas darbiem skolā vai kur citur, nu meliem īsas kā es nepavēlētu šis te teiciens, tādēļ, ja vien tas nav labā ziņa, ja vien tas nav, teiksim, tur... Valentīna dienas priekšvakarā pateikt, ka tu esi galīgi aizmirs. Un, tā teikt, augstāku mērķu vārdā. Jā. Nu, labā. Samānīties. Jā, tā kā viņas sauc baltiemēli? Baltiemēli, jā. Mānīšanās, tāds samānīšanās, es to nosauku. Jā. Nu, lūk, tā kā jā, bet visādi citādi šīs te melošana un kaut kāda liekuļošana. Un, tas nav priekš manis. Tik cik šī raidījuma ietveros. Es esmu domājis arī, protams, ka vadot, nu, kā tas būtu, jā, nu, teiksim, arī pašam ar savējiem pamēģināt. Tā kā šī raidījuma ietveros, forši teitas balto melu moments, un tas, ko es arī gribētu teikt, ka es man liekas, ka tu portālam TV3LV intervijā norādīji, ka nu, varētu sākot nešķist, ka tas ir par melošanu, bet paskatāmies no otras puses, tas ir drīzāk par to nesavējā cilvēka
integrēšanu pie sevis un parādīt to, norādīt uz to un akcentēt to, cik ļoti cilvēks no malas var būt iekļaujams kādā ģimenē, kopienā, plašākā vēl mērogā. Mēs tik dažādi, jo mēs neesam. Atliek tikai gribēt, un mēs varam sadzīvot, un mēs varam parādīt citiem to, ka hei, neviens jau te nav liekas. Tā filozofiski, teiksim tā. Un kā tev, Emil? Tu melo? Nē. Nē. Nekad? Nē. Nekad? Nē, nu, tas jau, Emils jau diezgan labi pateic. Es nezinu, nu, ko es varu piemetināt gudram cilvēkam. Neies jau tur kaut kādu, teiksim, vēl vienu dainas kapu taisīt, ka viens jau stāv. Tā kā. Bet tas jautājums vēl nav viss. Man arī ir vēl viens, divi, ko es to gribu ļoti uzdot. Pagājušā podcast sezonā mums bija viesas Busulis, kura zīmē mums bija visas nedēļas nogala. Šajā sezonā mums bija Mārtiņš, kura zīmē bija visas nedēļas nogala. Nu, kā tu raugies vai kā tu varbūt gribētu? Vai tu gribētu, ka pienāk tas brīdis, ka mēs te sēžam, nezinu, arī podcastā un runājam par to, ka viss nākamā nedēļas nogala Emīla Gata liepiņa zīmē? Nu, te atkal es varu teikt, neskrienam notikumu pa priekšu. Tas ir ļoti liels gods, un es ļoti esmu pateicīgs par to, ka man ir uzticēta šāda iespēja gan filmēties, gan arī parādīties, ne tikai nofilmēties. Latvijas iedzīvotāja ekrānos iesākot darba nedēļu, cerams, ka iesākot tādas foršas pozitīvas gaišas nots. Kur tas aizvadīs? Es, protams, man interesēs, kā skatītājs uzņem nevēl pirmajā epizodē gribējās saģērbties uz valkātā, lai nešķistu kāds tas pa sprukstiņu čirkainiem matiem un tetovējumiem. Tāds ienācis parādījies. Tā kā ir, protams, tāds kutrs lai par tādu uztraukumu vai interesi, kā šis te projekts, kā tāds tiks uzņemts sabiedrības acīs un tā, bet man ļoti, kā jūs teicu, patīk pats filmēšanas process un patīk būt kopā, uzzināt cilvēku stāstus, redzēt, kā cilvēki dzīvo, vada savas dienas, kas tiešām iedvesmojoši, tomēr, es negribu sev uzskatīt par super duper pilsētnieku, tomēr ir gan daudz laiks, brīvajos mirkļos pavadīts ārpus Rīgas, tā tālāk tā joprojām, bet jā, redzēt to, cik nu, tiešām saimniecības impērijas cilvēki ārpus Rīgas ir izveidojuši un kādas ir viņa ģimeņa tradīcijas, tas motivē pašam arī skārtot savu dzīvīt kādu dienu kaut kur tur aiz Rīgas robežām. Un tā, bet ja man tiks doti iespēju un uzticību no kanāla puses turpināt, caur šo vai citiem projektiem ienākt cilvēku mājās, caur šiem te cilvēku stāstiem, caur šiem te gaišajām lietām brīžiem, un dot tos priekus un smaidus cilvēku mājās, tad es ar plašu atvērtu sirdi tam teikšu jā, nav teikt jā. Un beidzamais jautājums tev parasti mūsu viesiem patīk jautāt par viņu tādiem sapņiem un kaut kādu šitais. Šitais tev jau ir. Domāju arī, nu, iztēlēties, jā, ka varbūt kadreiz nākotnē būs tā nedēļas nogala viss tavā zīmē. Kāds būtu, nu, tavs sapņu raidījums, kur tu gribētu vadīt vai varbūt pat būt citā veidā pie viņa veidošanas? Voks! Nebija justīni. Gatavs. Justīni, jā, te tu man pajautāji. Tā kā zin, kā mūsu viesi parasti jūtās. Te tu man pajautāji. Vāks, nu jau tu pajautāji. Es varu teikt tikai to, kas ir man sirdī siltās lietas un kas sagādā prieku un kas sagādā tādu, es izklausīšos ļoti apgaroti tādu dvēselisko gandarījumu un piepildījumu. Tas notiek, ka ir darbs jā, ar cilvēkiem, ar nesaspīlētām epizodēm, nevis centies no situācijas izveidot joku, bet kad tu ļaujies tajai situācijai, ja tas joks tur parādās, tad tas arī ir visforšākais joks, vai tas ir sērīgākais stāsts, vai visdziļākais moments, vai visplašākā doma
ir tā, kas rodas sarunā un, un situācijā, nevis tiek speciāli radīt un izspiest. Tā kā, jā, mans sapnis, es nezinu, vai tas apraksts atbilst obligāti sestdienas vai svētdienas izklaides raidījuma formātam, bet gribētos kādu dienu punkts viens raidījumu ceļoju pa Latviju kopā ar satiekot dažādus cilvēkus, parastus cilvēkus, staigāju pa Latgali un ieeju kādā viensētā un parunājos ar kundzi, kas viņai ir svarīgs dzīvē, kas veido viņas skaistos un viņas sirdi kausējošos mirkļus un otrādāk par ko viņa ir apvainojusies, kas viņai nepatīk un tā izzināt cilvēkus, kas ir tālāk par tiem, ko mēs esam pieraduši redzēt ekrānos, tos slavanos, tos spēcīgos, tos skaļos un populāros. Tas ir viens, nu un otrs, nu liela aizraušanās, ko tur slēpt hobiju, ceļošana. Un ceļošanas raidījums, ja caur paša veidu, kā es ceļoju, jo man patīk ceļot ar mugursomu. Man patīk ceļot ļoti vienkārši, man patīk arī caur ceļojumiem iepazīt vietējo kultūru, nevis obligāti tikai uzņemt pašiņu pie Eiffeļtorņa un mudīgi mājās. Tā kā, ja tas būtu kaut kas tāds, caur ko arī varētu iedvesmot skatītājus uz kaut ko līdzīgu. Jo man tas sagādā gandarību, man tas sagādā prieku. Es domāju, ka ir vēl vismaz viens cilvēks, kam arī tāda lieta varētu sagādāt prieku. Tad tas būtu foršas to iedvesmot, jo es kaut kur dzirdēju tādu filozofisku frāzi par to, ka vai tādu filozofisku jautājumu par to, ar kādu nodomu tu dari to, ko tu dari. Tā kā katrai lietai, ko mēs darām dzīvē, ar kādu nodomu tu to dari? Vai tu to dari, lai paliktu slavens? Vai tu to dari, lai tu nopelnītu naudu? Vai tu to dari, lai sagādātu kādam prieku? Vai tu to dari, lai uzlabotu savu kārmas punktus? Nu, un tas, tā mana atbilde ir, jā, nu gribas atstāt kaut kādu nospiedumu pasaulītē, kurā mēs te visi dzīvojam un kustamies kur nu kurais un kā nu kurais un iedvesmot ķert tos mirkļus, kas mums apkārt saredzēt vairāk gaišo, saredzēt to foršo arī vienkāršajās lietās un mirkļos un situācijās un cilvēkos, kas mums ir visapkārt un kas ir īstenībā pieejami ikvienam. Mm. Tā kaut kā. Tad mēs tā aizgājām jau tādā no arī, grāmatas. Arī, visu, kā tu parasti saka mūsu viesiem, tad lai piepildies. Paldies. Man viss laikam jautājumos. Man, ja kaut kas atradīsies, tad es patiešo. Jā, droši. Kaut kā. Sazināsies. Liels paldies, ka biji kopā ar mums šajā dīvainajā avantūrā. Mēs sakam tev, turpini mūs izklaidēt un stūri, aprādīt jā, dažādas Latvijas ģimenes un to, kā mūsu sabiedrību atpazīstamām personām sokās ar šo interesanto inspektoru lomu, tā kā vismaz man ir interesanti skatīties un sakot līdz man ir interesanti, ka manei arī pavalkās un redzēt WhatsApp čatiņā, kā man liekas, ka tās nē, tā pilnīgi noteikti nav darba brillēm, pilnīgi noteikti, tā kaut kā, tā kā paldies tev un turpinām ar interesi skatīties pirmdienās Jā. Raidījumu Viltvārdis, kanālā TV3. Vēl cik nedēļas? 21.45. Tā ļauj izskaitīt. Līdz mājiem apmēram. Mājas apmēram plus mīnus kaut kā tā. Jā, paldies tev. Jā, paldies jā. Skatītāji tev jā. Par to smadzeņu mērķi, kam izgāja cauri. Un mēs jau tiekamies šajā pat vietā, apmēram šajā pat laikā, nu tad, kad tu viņu skaties šo podcastu, pēc divam nedēļām divām. Mm-hmm. Jā, viss labu!